Re, viss ēters ir te! Līdzšinējā iedzīvotāja ienākuma nodokļa aprēķināšanas un maksāšanas kārtība saimnieciskās darbības veicējiem neatbilst Satversmei. Tā šodien nosprieda Satversmes tiesa. Atceltās likuma normas paredzēja, ka saimnieciskās darbības veicējiem jāmaksā ienākuma nodoklis pat tad, ja ienākuma nav. Un Finanšu ministrija tagad soli izstrādāt jaunu kārtību. Par to plašāk turpina Ilja Kozins. Strīdīgās iedzīvotāja ienākuma nodokļu normas iebalsoja likumā 2017. Gada beigās, kad tika apstiprināta kārtējā nodokļu reforma. Atceltās normas paredzēja, ka mazajiem uzņēmējiem, kuri noteiktu apstākļu dēļ nespēj strādāt ar peļņu, tomēr ir pienākums maksāt iedzīvotāja ienākuma nodokli. Par šo apstāklu tiesībsargam sūdzējās vairāk iedzīvotāji, un tiesībsargs nolēma vērsties Satversmes tiesā. Taisnīgums, tiesiskums ir uzvarējis, un te jāsaka, tiešām es ļoti novērtēju to, ka mums ir Satversmes tiesa, kas ļoti, teiksim, kvalitatīvi un ļoti augstā līmenī, ja, teiksim, izvērtē šos te, konstitucionālo principu pārkāpumus. Un tas ir ļoti būtiski. Skumji tas, ka mūsos neieklausījās ne ministrija, ne valdība, ne parlaments. Satversmes tiesa atzina, ka līdzšinējā ienākuma nodokļa aprēķināšanas un samaksas kārtība neatbilst Satversmes 105. Panta pirmajiem trijiem teikumiem. Runa ir par tiesībām uz īpašumu. Šo tiesību ierobežošana pati par sevi nav nelikumīga, ja ir pietiekami pamatota. Taču Satversmes tiesa šo pamatojumu neatrada. Normas esot bijušas vajadzīgas, lai cīnītos pret ēnu ekonomiku, panākot to, lai mazie uzņēmēji vairāk deklarē savus ienākumus. Taču šis mērķis netika. Šāda sistēma pie šādiem argumentiem Satversmes tiesas ieskatā nav tāda, kas būtu atzīstama kā tāda, kas ir izskaidrojama ar objektīviem un racionāliem apsvērumiem, kuri atbilst taisnīgumu un tiesiskās vienlīdzības principiem. Šajā spriedumā Satversmes tiesa nav paredzējusi uzdevumu Saimai vai Finanšu ministrijai izstrādāt kādu citu regulējumu. Vai vispār likumdevējiem ir jāveido vietā kaut kas līdzīgs, ja mēs parādījām visu to, kāpēc šis ir pretsatversmīgs? Tātad šī norma tiek izslēgta no likuma, viņa nav mūsu tiesību sistēmā. Tikmēr par valsts nodokļu politiku atbildīgā Finanšu ministrija sola šādus grozījumus sagatavot. Finanšu ministrijas ekspertu prāt, šī iedzīvotā ienākuma nodokļa aprēķināšanas norma bija vajadzīga, un to arī atbalstīja ministru kabinets un vēlāk arī Saima. Taču šodien Satversmes tiesa ir lēmusi citādāk, un Finanšu ministrija respektēs Satversmes tiesas spriedumu un nekavējoties sagatavosim normatīva regulējuma grozījumus saskaņa ar šodienas spriedumu. Atceltās normas faktiski netika piemērotas jau 2 gadus. To darbību apturēja sākoties COVID-19 pandēmijai. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Olofs Perševics, Latvijas televīzija.